Sveicināti raidījumā Sprieda ar Delfi, Delfi TV un RTV terā. Studijā Andris Auzāns. Šodien raidījumā runāsim par viltoto preču apriti valstī, kā viltoto preču iegāde rada kaitējumu valsts ekonomikai, kā iespējams viltoto preču apriti ierobežot, kā viltojumu atpazīt un kur par tiem ziņot. Šodien studijā patentu valdes direktors Agris Batalauskas. Sveicināti. Sveiki. Un valsts ieņēmumu dienesta muitas pārvaldes riska vadības daļas vadītājs Arturs Kovaļenko. Sveicināti. Kāda tad jūsuprāt ir viltoto preču izplatības iemesli? Vai tas, ka reizēm pat nenojaušam, ka prece ir viltota, vai arī iedzīvotāji apzināti, nu, ierobežotas rocības dēļ, pērk tos viltojumus? Es domāju, ka atbilde ir, šobrīd jau ir tāda kombinēta atbilde. Protams, ka pārsvarā, ja mēs sākam, mēs vienmēr runājam attiecībā uz viltotām precēm, ka tas viens no galvenajiem iemesliem būtu cena. Bet vairs neteiksim, ka vienmēr tā ir patiesība, jo arī šajā jomā biznesa attīstās un nevienreiz vien viltotas preces cena var pat daudz kur krietni līdzināties oriģinālas preces cenai, kas arī nav. Un otrs ir protams, arī šī te vēlēšanās iekļauties konkrētās sociālās grupās, nu, it īpaši pie jauniešiem. Tikt līdz modei, nevienmēr visi var atļauties apģērbus vairāku simtu eiro vērtībā, un tad, lai būtu tiktu akceptēti savā grupā, tad tas ir tāds pieņems. Un arī pēdējais pētījums rāda, ka it īpaši attiecībā uz jauniešiem vairāk kā 50% no aptaujātiem bija tādi, kuri arī ir saprotot, ka tas ir viltojums apzināti ir iegādājušies, un tas... Droši vien trakākais rādītājs, ka pat tā viena ceturtdaļa pēc būtības viņiem ir viena auga. Jā, par šo pētījumu vēl parunāsim, bet kā jums šķiet, cilvēki tiešām apzināti pērk tos viltojumus vai nu, gluži netīšām gadās tas viltojums? Muitas dienas tā pieredzes var atbildēt, ka tomēr lielākā daļa pircēju, kas iegādājas preces internetu, tomēr apzināšos riskus. Protams, ir kaut kāds neliels procents, kas tiek maldināts, kad attiecīgi viņš nepievērš uzmanību, piemēram, preču zīmei vai dizainam. Viņam attiecīgi viņš vienkārši meklē lētāku preci, ko var attiecīgi iegādāties, bet tomēr ļoti ievērojama daļa, ko attiecīgi tas pats pētījums pieminēties arī parādīja, ka nu, divas trešdaļas tomēr apzinās, ka viņi visticamāk pērc viltojumu. Kāds tad ir kopumā tas mehānisms? Kā tad viltoto preču iegāde rada kaitējumu valsts ekonomikai un izaugsmai? Tur droši vien liela zinātne nav. Mēs ļoti daudz runājam par to, ka mums ir jābūt ilgspējīgiem uzņēmējiem, ilgspējīgām tehnoloģijām, un mēs ļoti labi zinām, ka šie te ražotāji, kas tiešām strādā pie kas ražo oriģinālas preces, iziet visiem tiem šķēršļiem cauri, lai būtu šajā biznesā, kas nav viens vien. Mēs sākot no darba drošības līdz kvalitātes kritērijiem, tas prasa resursu. Un šie te uzņēmēji, kas, ja mēs drīkstam savu kā uzņēmēji, kas vilto šīs te preces, viņi, protams, ļoti daudzās vietās pāriet šiem soļiem pāri. Un tas bieži vien noved pie tā, ka arī tas pats darba spēks esam riska, jo nevienmēr vien ir tā, ka darba apstākļi viltojums ražojot ir atbilstoši visiem nosacījumiem, kas ir arī pēc būtības kaitējumi šo cilvēku veselībai. Bet tā spilgtāks un vienkāršāks piemērs ir kaut vai, kas ietekmēt arī var visu sabiedrību, ir tas tāds visaktuālākais jautājums arī par šiem pašiem lauksaimniecības pesticīdu produktu viltojumiem, kas pēc būtības nu, ir diezgan būtiski ietekmē, jo neviens vēl nav līdz galam apzinājis, kādu kaiti tas nodara arī gala produktu lietotājiem, tiem pašiem dārzeņi vienalga, kas cits, kur ir apstrādāti ar šādu. Un, protams, mūsu pārstāvs var pastāstīt, kas notiek arī, ja viņi tiek, kā saka, šādi izņemti no aprites, jo arī šādu te viltoto preču utilizācija ir ļoti kaitīga, jo nevienmēr vien tas var notikt tādā zaļā veidā. Līdz ar to tur ir ļoti daudz šie te aspekti. Mēs galvenokārt uzsveram no mūsu puses ar informatīvā kampaņā, ka tas ir tomēr domājot arī par savu drošību un veselību. Pirmām kārtām attiecībā uz viltojumiem, bet varbūt var. No savas puses vienkārši gribu arī papildināt to, ka
tomēr viltojuma ražošana ir enoekonomikas sastāvdaļa. Attiecīgi tas ir jāsaprot to, ka, pieņemsim, ja mēs salīdzināsim to pašu kaut kādu dzērienu vai alkoholisku dzērienu ražošanu, attiecīgi, lai viņu attiecīgi uzsākt ražot, ir nepieciešams nokārt visas atļaujas, investēt reklāmās un tā tālāk, savukārt pacinīties tirgu, par, lai tavs brārds, brēns nozīmētu kvalitāti un citas kaut kādas labas īpašības, savukārt pārējais pārņemtu visu un pārņemtu. Turklāt viņš attiecīgi izmantot pavisam citas izvēles lētākas darba spēks, kurš iesaistīts attiecīgi šādu produkciju ražošanā, nav, nemaksā nodokļus visbiežāk un arī tiek realizēts kaut kādās ar pagrīdes veikaliem un tā tālāk. Ja? Tāpēc tas arī ietecīgi, lai sabiedrībai būtu skaidrs, ka mēs, kā tomēr viltojums, viņš nenēs to pozitīvo tieši kontekstā uz nodokļiem, uz budžeta papildināšanu, uz sociālām garantijām un tā tālāk, jo tas ir tomēr paliek attiecīgu cilvēku, Tā peļņa attiecīgi cilvēku rokās un attiecīgi valsts viņu dienas, protams, attiecīgi ar to visu strādā. Vai tas kaitējums ekonomikai ir mērāms arī kaut kādos ciparos? Jā. Kā to var izmērīt? Šobrīd pētījumi ir veikti jau vairāku gadu garumā, jo mēs jau 10. Gadu viltoto realitātes kampaņu arī organizējam Latvijā. Un Latvijā plus mīnus šis te kaitējums, kas tiek nodarīts, ir ap 45 miljoniem eiro gadā. Nu, protams, uz kopējo fonu, kas ir vairāk kā 121 miljārds Eiropā, tas varbūt šķiet maza summa, bet jebkurā gadījumā tā ir vērāņemams, kā saka, cipars. Un galvenais, tas ko es... būtu normāls papildinājums, skatoties skolotāja vai mediķa algā. Piemēram, bet galvenais arī, ko mēs varbūt neminējām, un kas ir svarīgākais, ir arī, mēs vienmēr uzņēmēju darbību un ekonomiku runājot, mēs runājam par to, ka ir jāattīstās. Tas, ko vienmēr palaiž cilvēku garām, ir, kad šie tie uzņēmēji, kas ieguldu savās precēs orģinālus, viņiem arī visā ir ierēķinās, ka viņi turpina arī attīstīties. Viņi ieguldu jaunās tehnoloģijās, lai veidotu jaunus produktus, un ja šī tirgus daļa tiek ņemta nost, tas arī ietekmē pēc būtības šo te attīstības ciklu, jo liela daļa no šīs te naudas aiziet tiem, kas pēc būtības nav neko darījuši, lai šo preci radītu, tehnoloģiju radītu, viņi pēc būtības viņu piesavinās un naudiņa aiziet kā tā. Bet man interesē arī tas, kā mēs esam nonākuši pie šī cipara, nu, kas ir vairāk nekā 40 miljonu eiro gadā. Kā to rēķina? Detaļās laikam nevarēšu tagad atbildēt, bet par pamatu tiek ņemts izņemtais skaits Eiropas Savienības mērogā un attiecīgi pa dalību valstīm. Tam visam precem ir noteiktas orģināla preču vērtība, ko attiecīgi sniedz informācija ražotājs, un tālāk izmantojot vairāk statistiskas metodes, attiecīgi mēs arī nonācam pie šī gala cipara. Un kādas tad ir tendences, tai viltoto preču izplatības apjoma pieaug vai samazinās? Kādu laiku atpakaļ Covid ietekmē, tomēr tā kā muitas dienestiem bija citi izaicinājumi, ja, izņemto viltot preču skaits nedaudz samazinājas, bet jebkurā gadījumā tas neliecina par to, ka būtu būtiski samazinājies pieprasījums par šādām precēm un principā šobrīd visas tendences norāda, ka interese joprojām ir ļoti lielā un augot ekonomikai, attiecīgi augs arī šādas, šādu viltotu preču apgrozījumus. Tur varētu vienkārši papildināt, pilnīgi piekrīt, kas bija minēts, jo mēs, kā saka, dalamies ar šiem rādītājiem, bet ir jāsaprot, ka šis tas pazeminājums, kas bija vienu mirkli, varbūt saistīts arī tieši ar Covid laiku, jo tanī mirklī mēs ļoti labi apzināmies, ka šis te viltoto preču veids, kā viņas nokļuva, viņš nedaudz pamainījās, vairāk bija tieši online visi pasūtījumi tiešais, un viņi nāk bieži vien, vēl joprojām viens no tādiem aktuālākiem veidiem, kā šīs preces nonāk Latvijā ar pasta sūtījumiem, Viņu apjoms ir milzīgs, noteikti var kādu skaitli arī pateikt, bet un viņas ne visas vienmēr var pārbaudīt. Un tas ir sarežģītāks veids, kā uzķert šīs viltotās preces, kā nonāk reāli Latvijā tirgu. Jā, tirgumu. Par to pārbaudu arī vēlāk arī parunāsim, bet jūs jau pieminējāt, patentu valde ir veikusi sociālo eksperimentu, lai noskaidrotu, vai cilvēki tieši saistē iegādājas nepārprotamus viltojumus. Kā tad notika tas eksperiments un kādi tie rezultāti ir?
Pēc būtības tie rezultāti tā vienkārši apliecināja tās bažas, teiksim tā, kādas mums bija. Tas eksperiments bija izmantojot dažādas populārākās platformas, kur cilvēki tirgo preces. Un, protams, tas mēģis bija piedāvāt konkrētas preces, kur apzināti, saprotams, ka tas nevarētu būt oriģināls un vai cilvēki par viņām interesējās un vai ir gatavi arī viņas pirkt. Un, nu, diemžēl tur aizgāja pat līdz tādām situācijām, ka cilvēki apzinoties, piemēram, ka tā prece vai soma, piemēram, ir viltot, ir gatava maksāt arī tur pat ap 100 eiro un vairāk, un kas ir, kāpēc es arī minēju, ka nevienmēr tur tai cenai ir jābūt ļoti, ļoti minimālai, lai cilvēki būtu gatavi viņu pirkt. Un tas, kas vēl atklājas, tas ir sagāja kopā ar šo statistikas datiem par to, ka liela daļa tomēr viņi apzinās un viņiem nav īsti tas svarīgi, ka tā prece ir viltota. Kas ir tas mūsu, arī kāpēc mēs vēl projām stingri uzstājam uz šādu kampaņu un informēt par visiem šiem te riskiem un strādāt kopā ar mūsu pārvaldu, lai tomēr vairāk un vairāk izglītot. Jo tas, kas ir vēl viens tāds varbūt ne pozitīvāks, bet iemesls, kāpēc mums strādāt, ir, kad vēl joprojām ap 40% arī visu respondentu skaidroja, ka viņiem ir grūtības joprojām atšķirt, piemēram, kuras tās pašas vietnes, kuras tirgo oriģinālus, kuras netirgo oriģinālus. Līdz ar to lielākā daļa apzinās, viņi saprot, tā kā var atšķirt, bet ir vēl joprojām liels procents, kuri... Kā tad var atšķirt? Var atšķirt, ir vairāki patiesībā instrumenti, kā to var darīt. Un, ja tā vienkārši izjūt cauri, tad pēc būtības cilvēkam ir nedaudz jāizmanto arī loģiskā domāšana. Jebkurā mājaslapā ir jābūt sadaļām, kur ir tur vienkārši izsakoties par mums, kontakti. Var uzzvanīt, vai atbild vai neatbild, kur ir atgriešanas politika preces. Bieži vien tādas nav, ir īpaši lapām, kuras var lapu pārbaudīt. Mums ir tāda pati internet saita Whois, kurā var pārbaudīt domēnu vārdu, kur var redzēt, cik ilgi viņi ir izveidota. Bieži vien tie, kas ienāk uz konkrētām precēm, viņi uztaisa vietnu un pēc tam pamet. Tur var redzēt, cik ilgi viņi ir jau tirgu. Var izmantot to pašu... tāds mājaslapā ir informācija par sūdzībām par konkrētām internet vietnēm, kur ir bijušas problēmas, un tad arī viņiem ir konkrēti, kur viņi jau veikuši sadarbību ar komersantiem, kuri pateik, nu, kur viņiem nav bijis rezultāts, un tas tāds melnais saraksts. Ir tādi pieejami, un to visu var, un, protams, gramatikas kļūdas, tulkojumi, tādas lietas, to visu, tas viss kopā var... Skaidri liecināt par šo. Jā. Vienīgais, ko es gribētu piebilst, ka tomēr, ka viens no tādiem indikātoriem, tomēr, kas būtu jāņem vērā, ir nesamierīga zema cena. Tas ir attiecīgi tam, ir laikam pirmam, kas būtu jāpievērš uzmanība, ka tieši cenas jautājums ir jābūt tā, kuram būtu kādēļ būtu jāuzdot jautājumu un sāku pētīt Protams. Tālāk. Cik veiksmīgi viltotājiem izdodas panākt, lai viņu ražojums nevarētu atšķirt no oriģināla? Es teiktu, ka... Tur arī tā viltojuma kvalitāte arī mazliet uzlabojas. Es domāju, ka jūs varat paņemt to somiņu rokā un jā, apstīties. Un apstīties, jā. Tieši tā, ļoti labs piemērs, jo, attiecīgi, skatoties pie šīs somiņas, jā, protams, rekur ir tad galvenās pazīmes, ir kaut kādi diedziņi, kas, attiecīgi, oriģinālam ražojamam nebūs, vai, nu, attiecīgi, šeit ir parfumērie, burburi, kur, attiecīgi, arī var redzēt, ka iepakojums nav tās labākais, kur, attiecīgi, tas ir viens no tiem galveniem elementiem, jā. Nu, iepakojums kā iepakojums. Jā, bet viņš nebūs tik saburzīts oriģināla veikalā tomēr. Tas ir tāds lietas, jebkurā gadījumā muitas dienesti ir pietiekami labi informēti no preču zīmu īpašniekiem par to, kā būtu pareizi jāidentificē viltojums, kādam pazīmēm jāpvērš uzmanību. Tā ir, kā jau iepriekš bija pieminēts, ka tā ir ierobežot pieejamības informāciju, jo mēs negribam attiecīgi tos pašus faktus darīt zināmus viltotājiem. Ja? Un attiecīgi šeit ir ļoti svarīga tiešā komunikācija starp tiešiem zīmu īpašnieku. Tieši tādēļ mums gada laikā notiek vairāk semināri, kur mēs aicinām preču zīmes pārstāvis, kur attiecīgi stāsta par savu produkciju. Kā viņus atšķirt,
kādas ir pazīmes un tā tālāk. Esmu dzirdējis, ka mēdz būt arī, ka viltotā izmanto nu, reāli tos pašus materiālus, ko oriģinālajā precē. Nu, piemēram, Stambulā esmu gājis pa ielu, tur kaut kādā šķērsieliņā veikals ar milzīgiem rituļiem, ar brandu logo, tur neviens pat nekautrējās. Nu, vai tehniski pastāv tāda iespēja, ka no šī te ražotāja materiāls varētu noplūst pa kreisi un tad no tā tapt viltoju? Es tomēr domāju, ka nē. Es negribētu tam ticēt, jo tomēr lielajiem ražotājiem ir ļoti stingra kvalitātes kontrole. Un tieši tas arī veidoja to cenu. Un, nu, jebkurā kvalitātes kontrole paredz to, ka tie materiāli tiek atbilstoši arī izmantoti. Ja? Teoretiski var būt attiecīgi identiski piegādātāji, bet attiecīgi tas prasības, ko pasaules slavēnai zīmojas, vienkārši nosaka saviem materiāliem, viņi viennozīmīgi ir būs viena no augstākiem. Tur arī jāsaprot ar to, kad ja, ko saprota materiāli. Ja mēs paņemam somiņu un ja viltotājs paņem arī izmanto šo pašu ādu, nu skaidrs, ka āda būs tas pats, bet ja mēs skatāmies, piemēram, tās pašas pazīmes, ko ražotājs iestrādā, vai cik kvalitīvs ir šūms, cik viņi kvalitīvs papildus detaļas izmanto, viņi jau tas... Viņu mēķis ir patiesībā glabāt šo savu noslēpumu, lai viņi pasargātu savus preces gan kvalitāti, gan arī nu, tieši strādāt ar šiem te viltojumiem. Jo lielākā daļa no brendiem ļoti daudz iegulda, lai cīnītos par to, ka viņu preces var tikt viltotas. Un pārsvarā viltojumam svarīgākais šis ārējais izskats. Viņam nav gluži tas materiāls, bet svarīgākais ir pēc tā, lai pēc iespējas līdzīgāk no ārpuses šis te produkts izskatītos oriģinālam. Kā tie lielie brendi iegulda un kā sadarbojas, lai nu, to viltojumu tirgu mazināt? Tā kā mēs, tā kā tikko Arturs arī minēja par to, ka jebkuram lielajam brendam ir vai nu pats tiesību pārstāvis, respektīvi pats īpašnieks, vai lielākoties viņiem ir šie te oficiālie pārstāvi, kas Latvijā lielākoties arī ir patentu pilnvarnieki vai Eiropa biroji, viņiem ir šīs tiesības dots, lai viņi monitorēt un strādāt pie tā, lai konkrētā tirgū šīs te preces nenonāktu. Un tad viņi sadarbojas arī ar muļķis pārvaldu, viņi sniedz gan tais šīs te apmācības, jo viņu interesēs ir aktīvi darboties un panākt to, lai konkrētajā tirgū šīs preces nenonāktu. Līdz ar to, ja tiek izņemts šādas te preces, notiek sadarbība, viņi konstatē, vai ir vai nav viltojums. To pēc būtības var tikai šie divi pateikt, vai īpašnieks vai pārstāvis oficiālais. Un līdz ar to, jā, un jo lielāks tirgus, jo lielāku resursu, lielāku apjomu cilvēku šie tiesību īpašnieki deleģē, lai viņi kontrolētu šo situāciju. Kur vispār var vērsties, nu, ja ir aizdomas par viltojumu? Nu, redzu, ja, ka tas iepakojums nav tik kvalitatīvs, kā vajadzētu būt oriģinālā netīšām, tāds ir nopircies. Ir kaut kur iespēja pārbaudīt, aiznest? Savu atzinumu var sniegt tikai un vienis preču zīmes pārstāvis. Viņš attiecīgi ir tas, kurš var attiecīgi pateikt, vai tas ir viltojums, vai tas nav viltojums. Par visām aizdomām, ja mēs runājam par to, kas notiek iekšzemē Latvijas teritorijā, tad attiecīgi ir jāgriežas valsts policija. Viņam arī ir atbildīgie darbinieki, kas attiecīgi nodarbojas tieši ar šādiem jautājumiem, izmeklē šādus pārkāpumus un gan var potenciāli arī ierosināt kriminālu procesu, vai cīga persona var saukt pie administratīvas atbildības. Muitā, ja ir zināmi kaut kādi fakti, kas attiecīgi būtu mums liederīgi, mēs arī labprāt viņus saņemtu. Informācija par to, kādā veidā var ziņot valsts viņam dienas pieejama informācija valsts viņam dienas maislāpā, jebkurš no šādiem informācijas veidiem ir mums pieņēmams, un mēs noteikti uz to reaģēsim. Vēl vienu lietu gribētu noteikti vērst uzmanību sabiedrībai. Sabiedrība tas bieži vien interesē, ir tas, ka tie pasākumi, ko mēs iztēnojam, ka valsts viņam dienas vai ka muitas dienesti, viņi neparēc izmaksas no valsts puses. Visas izmaksas, kas ir saistītas ar šādu preču glabāšanu, kontrolas procesu ietveros vai vēlāku iznīcināšu, tieši sēc preču zīmes pārstāvis.
Proti, viņš ir tas, kurš attiecīgi gan dot mums visu informāciju, kāda mums ir nepieciešama, lai šādu viltojumu plūsmu ierobežot. Tajā pašā laikā viņi dar visu nepieciešamo, lai attiecīgi tas nerādītu nekādas izmaksas ne valstī, ne sabiedrībai. Jūs jau mazliet pieminējāt to, ka nu, viltojumi var radīt arī kaitējumu veselībai, nu, radīt pat draudus dzīvībai, varbūt vēl kādus piemērus, kā tieši tas var... Tas ir ļoti vienkārši. Mums ir viens produkts, kas ir mums šeit priekšā, un vēl vien piemēru, kurus pēc tam minēšu. Ņemsim smaržas un jebkuru kosmētiku, kas ir viens no lielajiem šiem viltojumu objektiem. Smaržas ir ļoti dārgi un sarežģīti. Tas ir ļoti kontrolēts process, kurā tas notiek. Bieži vien viltojumu gadījumā neir izmantotas tieši tās pašas statistikas, lai būtu kaut kas interesantāks. Var pateikt, ka liela daļa arī ir tā, ka smaržās pat ir izmanto urīnu un tādas lietas, ko var pat neiedomāties, kad Nu, tur var likt iekšā viltotajās. Tas ir kaut kur Latvijā konstatēts? Tas ir globāli pētījumos konstatēts. Un vienkārši, ja jūs liekat šādas produktus uz ādas, jums neviens nevar pateikt, kas jums notiks. Ja jums sākās vai no alerģiskas reakcijas vai vēl kaut kas, lūk, mēs arī nonākam līdz tiem pašiem veselības jautājumiem. Bet pats svarīgākais, ar ko mēs vienmēr ejam, un es domāju, mūsu pārvaldureiz tikai papildināt, varbūt arī kādiem datiem, ir tieši šī te ceturtā lielā nozara, kas ir rotaļlietas. Un rotaļlietas ļoti bieži tiek un tieši arī Latvijā ienāk, kas ir viltotas, un jūs saprotat, ķīmiski apstrādātas, nav saprotams ar ko. Bērniem jūs nepateiksiet mutē neņemt. Ļoti daudz ir situācijas, kur viņām ir iekšā gan vai tur ir metāls tieplis vai vēl kaut kas uz kā var sadurties. Un ļoti daudz ir negatīva pieredze, jo to, kāds vēlās vairāk par to palasīt, internetā ierakstot, tur ļoti daudz tiešām šausmu stāst. Un tās lietas, ko mēs vienmēr sakam, kad jebkuram arī vecākam šādas te rotaļlietas, kuras mēs zinām, ka var būt ļoti, ļoti dārgas, nu, ir jāapzinās. Un šeit labāk oriģinālu preci un savā cenu kategorijā, nevis dārgu preci un pakļaut savu bērnu riskam. Protams, medikamenti. Medikamentu farmācijas nodara ir trešā pēc būtības, kas ietekmē finansiālā ziņā Latvijā tieši. Un ļoti daudz nāk iekšā šie te, nu, nevar teikt ļoti daudz, bet nāk iekšā šie te medikamenti, kuri nekādā veidā nav pārbaudīti, jo medikamenti ļoti strikti regulēti. Viņi ir izsakojami no sākuma līdz beigām, un ja viņi ienāk iekšā bieži viens ar sūtījumiem, un viena no lietām, ko var pieminēt atkal, lai būtu interesantāks fakts, bet tas ir svarīgi par to runāt, kad pie farmācijas nozares tie viltojumi, kas nāk iekšā, bieži vien ir zāles, kuras ir grūti Latvijā, piemēram, dabūnamas, vai arī, kur ir šie te ētiskās normas, ka cilvēki nevienmēr oficiāli vēlās, un viena no lielajām preču kategorijām ir, piemēram, potences zāles, kuras ļoti liela daļa viltojuma šādā veidā nāk iekšā, un es varu skatīties un dažādās Facebook platformās. Un, nu, paveicās, ja tas ir vienkārši kaut kāds cukuru samaisījums vai vēl kaut kas, bet ja tas ir kaut kas cits, tad var bieži vien nedabūt ne tikai vēlamo rezultātu, bet var dabūt kaut ko vēl trakāku līdz ar to. Kuras ir galvenās viltojuma izcelsmes valstis? Nu, protams, Ķīna. Jā. Tas ir attiecīgi vairāk pēdējo gadu garumā ir Ķīna, kur attiecīgi no 80% viltojumi nāk no tieši no tā reģiona, ja ne vairāk. Hongkonga savā ziņā, kas attiecīgi ir kāds starpnieks šādiem sūtījumiem. Turcija, Indija, ja mēs runājam par medikamentiem. Arābu Emirāti. Pēdējā laikā attiecīgi ir Eiropas mērogā ir novērot tendenci, ka ļoti daudz viltojumu nāk no Vietnamas un Kambodžas. Bet te mēs runājam par nu, komerces sūtījumiem, kas nāk ar lidmašīnu vai konteineros. Ja? Bet ja mēs skatāmies tieši uz iespēju iegādāties kaut ko internetā, tad, protams, top numur viens vārds ir Ķīna, tas ir AliExpress un pārējie interneta resursi, kur attiecīgi var to iegādāt. Tas, kas ir interesanti, kad pēdējos gados arī pēdējie Eiropas dati liecināja par to, ka biežāk un biežāk ir tā, ka atsevišķas viltojuma komponentes un dažkārt arī pat visas ražošanas procesas arī mēdz notikt Eiropā. Nu, daļa ienāk iekšā un tad pēc būtības viņš tiek
vienkārši izsakoties salikts kopā un tālāk tirgots Eiropā arī. Tā kā nevienmēr ir Latvijā tā, ka... Latvijā arī? Cigarešu ražotnes, piemēram? Jā, šādi fakti ir zināmi. Attiecīgi, vēsturiski bija arī gadījumi, kad Latvijā bija konstatēta kafijas ražošana. Viltot kafiju, Basals zināms zīmols ražoja Latvijā un eksportēja ārpus Eiropas Savienības. Alkohols, tas arī ir regulāri, un attiecīgi nosacīt nesen vēl bija gadījumi, kā konstatēti, kur attiecīgi ir Finlādija absolūti pudelēs, tika piepildīts ar tehnisko spirtu atškaidītu, un attiecīgi pēc tam mēģināja realizēt. Nu, Bet kā savukārt notiek viltojuma izķeršana muitā? Nu, jūs tak nevarat plēst vaļā katru paciņu. Kā jūs zināt, pēc kādām pazīmēm jūs konstatējat? Nu, kā jūs iepriekš ieminējies, tad mums ir ļoti cieši sadarbība ar preķuzīmu pārstāvjiem, kas attiecīgi mums parāda, nu, norāda, palīdz mums, kā pareizi noteikt, vai tā preči ir viltojums, bet tas ir, protams, jau noteikti tad, kad mēs jau atveram to iepakojumu. Bet lai mēs varētu veikt to kontroli samērīgo, efektīvu, un šeit ir jāsaprot, ka dienā Latvijā ienāk vairāk nekā 20 tūkstoši pasta sūtījumu, piemēram. Ja? Un skaidrs attiecīgi, ka ir nepieciešams ļoti daudz cilvēku, lai attiecīgi visu pārbaudītu, un tas nav iespējams, tas nav vajadzīgs, jo mēs negribam attiecīgi ierobežot to sūtījumus, kas attiecīgi neko nepārkāp. Līdz ar to mums ir svarīgi zināt, būt informētiem par visiem aktuālām tendencēm, no kādām valstīm nāk, kādas preces pārsvarā vilto, mums ir attiecīgi apkopota informācija par visiem nosūtītājiem, kas attiecīgi ir iesaistījuši šādu preču nosūtīšana pat Ķīnas, un attiecīgi mums ir informācija par visiem personam, kur šādas preces ir saņēmuši. Mums ir attiecīgi, mēs apmaināmies ar šo informāciju, Eiropas Savienības ietveros ar visām dalību valstīm, un proti, mēs visu laiku esam līdz kursa par aktuālākam tendencēm, un atbilstoši tam aktuālākam tendencēm mēs arī veidojam savu kontrolu sistēmu un fokusējamies attiecīgos momentus vai no kādām preču kategorijām vai no kādām valstīm un tā tālāk. Nākamais ļoti svarīgs elements ir dalība starptautiskajās operācijās, kur attiecīgi, kuru mērķis ir tieši identificēt jaunas tendences, kurš attiecīgi pirms tam notiek sagatavošanas darbi, kur attiecīgi eksperti iesaistot arī preču zīmes pārstāvjus, muitas dienestu, Eiropols, Eiropas komisijas struktūra vienības, visi kopā veic analīzi un attiecīgi fokusēs uz kaut kādu konkrēto jomu un attiecīgi kaut kādā laika perioda ļoti intensīvi pievērš konkrētiem sūtiem uzmanību, kas attiecīgi dot mums iespēju gan pārliecināties, kā viss mainās, vai mēs attiecīgi to, ko mēs darām, jau ir efektīvi, vai tomēr mums ir kaut kādas lietas, kur mums vēl jāuzlabo un strādāt vēl labāk. Vai problēma nav arī tā, ka preču tirgotājs, teiksim, kāds Ķīnas liels internet veikals uz paciņas norāda ne to, kas tajā paciņā ir, lai mazāk būtu jāmaksā muita? Jā, bet šādi gadījumi regulāri, tīpaši pieņemsim pēdējais gadījums, tas bija tieši ar saistību ar medikamentiem, jo, lai ievestu medikamentus, attiecīgi jānokārtu papildus vēl vairākas formalitātes. Ja? Šī gadījuma, lai izvairīties no muitas kontroles, bieži vien tiek slēpta informācija par preci. Tā skaita arī par izcelsmi, tas bija attiecīgi aktuāli, kad attiecīgi vairāk Ķīnas sūtījumi tika sūtītas ar kaut kādu vienu no tos Austrumu Āzijas valstīm, ja, lai attiecīgi paslēptu, ka viņu nāk no citas valstis, zinot, ka vienkārši visas Eiropas Savienības muitas pievērš Ķīnai uzmanību un tā tālāk. Ja. Bet mēs pie tā strādājam, mums tas tendences ir zināmas un mēs esam... Mūsu rīki ir pietiekami advancēti, lai teiktu, ka mēs ar lielo varbūtību šādus gadījumus identificēsim un jebkurā gadījumā izņemsim un būs sekas. Ko cīņā ar viltojumiem dod preču zīmes reģistrācija, vai tas ir dārgs un laikietilpīgs process? Tas, nu, pēc būtības noteikti nav laikietilpīgs un noteikti nav dārgs process, ir īpaši Latvijas apmērā, un tas ir tas, kāpēc mēs arī bieži vien runājam, jo, ja mēs runājam par preču zīmi, jebkuram uzņēmumam, kuram ir ilgtermiņa plāni un kurš
grib strādāt gan vienā vai citā tirgū, pēc būtības preģzīme ir viņa, nu, ja tā drīkst teikt, tas ir tas viņa naudas, tā ir tā viņa naudas gūst. Tas ir tas, par ko visu var pārdot. Nu, mēs varam vienkārši minēt pāris brendus, vai tas ir Apple, vai tas ir Nike. Viņi var ražot pilnīgi jebko, uzliekot savu preģzīmu virsū. Preģzīmes spēks ir diezgan nu, būtisks. Un līdz ar to šis ir tas jautājums, kur mums arī bija pāris gadījumi arī šogad, kad labā, tā ir katra uzņēmēja drošība par to, kad attiecīgi uz to, ko viņi ir uzbūvējuši, ko viņi ir ar smagu darbu panākuši, kāds nevar pēc būtības izmantot, pēc tam neieguldot nekādu darbu un dabūjot tikai peļņu. Un preģzīme, ja ar tā salīdzināt, mēs vienmēr sakam, neviens nevar saprast, kas tas tāds gala rezultātā ir preģzīme, ir savā ziņā tā pati apdrošināšana, kā jebkurai automašīnai vai kam tam līdz. Jūs to esat izdarījis, un jums ir drošība, ka, ja gadījumā ir kāds strīds vai kāda problēma, ka tas jautājums atrisināsies jums par labu. Jums vairs nav jautājums, kad jums ir kaut kas jāpierāda vai kā tam līdzīgi. Un tā ir tā galvenā drošības sajūta, jo bieži vien arī Latvijā mums ir dažādi populāri šie te zīmoli, kuri ir saskārušies ar problēmu. Nu, mēs paši redzējām kaut vai tikai elementāru situāciju, varbūt, kas nav tik daudz ar ekonomiku saistīts, kas notika ar Siguldas domu un partijas stabilitāti. Nu, ja Sigulda ir ieguldījis gadu laikā visu savu reprezentīvo, kur ir visi šie te suvenīri, viss atpazīstamība, jo tā ir tomēr viena no tām pilsētām, kur lielākā daļa arī ārvalstnieki, kas ierodās, kur viņi dodas, un viņiem tas ir ļoti svarīgi, ka tā ir tā sasaiste tieši ar viņiem. Jā, un pēc kā šajā gadījumā Sigulda izdevās aizstāvēt savas intereses? Pēc būtības Sigulda ļoti, es teiktu, tiešām kompliments un priekšzīmīgi izstrādājot visu šo stāstu, viņi arī savu priekšzīmi bija reģistrējuši. Sākotnēji, protams, tas visi varēja sekot līdzi medijos, kā tas attīstījās un kad īsti tur dialogs nebija, jo parasti, ja preģzīmes īpašnieks vēršās pie otras puses un mēģina mierīgā ceļā panākt to, ka nu, tas netiek izmantots, šeit jau arī aizgāja līdz tiesvedībai, bet tas viss beidzās tādā veidā, kad tika arī starp pusēm noslēgts izlīgums un attiecīgā partija attiecās no jebkāda veida izmantot šo te simboliku un visu pārējo. Tā kā tas šinī mirklī arī bez šī te gala tiesas nolēmuma. Gaidot, tā ir tā lieta, ko mēs vēlamies arī uzsvērt. Ja vēlās šādā veidā pasargāt, un tīpaši, ja pēc tam ir arī vēlma attīstīties un iet arī uz ārējiem tirgumu, šī ir ļoti nozīmīgs solis. Un Latvijā nu, tas tiešām absolūti nemaksā tik dārgi, lai to nevarētu izdarīt. Runājot, atgriežoties pie viltojumiem, vai lielie tirgotāji, nu, piemēram, es domāju, lielveikalu ķēdes kaut vai, piemēram, arī mēdz riskēt ar viltojumiem? Mums nav šādi fakti zināmi, tomēr mēs redzam, ka lielie tikli tomēr cenšas sekot līdzi tiem riskiem, kas saistīt tieši ar reputāciju. Un, nu, muitas rīcība nav informācija, kā kāds no Latvijas populāriem veikulu tikliem būtu iesaistīts. Tātad droši jūsu skatījumā. Tas arī Eiropas kontekstā ir tieši tās pašas tendences, ka pārsvarā šīs lielie veikalu, lielās veikalu ķēdes, vai mēs runājam par lielajiem šiem, vai Alfa, vai kas, nu, viņi tomēr tur nāk iekšā oficiālie pārstāvi, kuri arī tirgos savu autorizēti ir tirgot konkrētās preces, un šādi fakti tiešām nav novērot, tā kā mēs runājam, tas vairāk attiecās uz šīm te pārdošanas platformām, kur bieži vien tas tiek darīts, vai arī ir tie interesantie veikali, kur nav nekāds uzraksts, un kādā no ieliņām viņš ir, tie ir tie galvenie veidi, kā pārsvarā vai no onlainā vai fiziski tiek šīs te preces tirgotas. Kāds vispār ir iespējas sodīt tirgotāju par viltotu preču tirdzniecību un vai tādi sodi vispār ir saņemti? Man grūti šobrīd komentēt, kā notiek visi iekšzemē, tas ir valsts policijas vairāk kompetence, bet
ja mēs skatāmies uz to visu procesu norisi, kas notiek muitā, tad pirmām kārtām tomēr komercantam tiek dota iespēja atzīt, ka prece ir viltojums un piekrist iznīcināšanu. Tas ir pirmais sots. Nu, sots tavā ziņā, ka tu esi zaudējis tos līdzi, ko tu esi investējis. Bet ja tu esi tie labprātīgi to savu vainu esi atzinis, tad šajā gadījumā preču zīmes īpašnieks attiecīja par saviem līdzekļiem, tos preces pārņems un iznīcinās. Ja? Visticamāk. Bet ja tomēr tā situācija ir tāda, ka importētais nepiekrīt, viņš apgalvo, ka viņam ir viss ir oriģināls, viņš neko nepārkārt, tad vienkārši tad lieta nonāk līdz tiesvedību, un jau tiesa lēma attiecīgi par tālāko. Bet, tur ir vairāk piemēru, piemēram, šobrīd, ja mēs skatāmies uz arī patērēt tiesību aizsardzības centru, tikko nesen bija arī viena liela lieta, kur attiecībā uz šo kosmētiku, neminēšu konkrēti, bet kur uzliks ir lielāks sots, tur ir, un tas arī ir ilglaicīgs process, kā jau arī bija aprakstīts, ka pārsvarā šos te jautājumus sākotnēji mēģina komunicējot ar konkrēto personu kārtot un skaidrot, ka nu, nav godīgi komercdarbība ievērot, un vai arī, ka tiek kaut kas prezentēts tādā veidā, kas nav īstenībā netur saturā un neatbilst patiesībai, līdz ar to, ko mēs motivējam? Mēs motivējam, lai cilvēki būtu aktīvi un lai viņi atbildīgajās iestādēs arī dod šīs te ziņas, jo tas vairāk notiek, arī pati sabiedrība tiek no šādām lietām pasargāta, jo tad gan arī patērētiesība aizsardzības centrs var rīkoties, gan muita var rīkoties, tāpēc mums arī mājaslapā viltotā realitāte var šos te visus sniegt iekšā, noteikti policijā vai šādas te situācijas par šādām situācijām ziņot, jo risks jau beigās ir viens. Viens ir veselība, otrs, ja jūs kaut ko tādu sūtat, jūs varat vienkārši pazaudēt naudu un pazaudēt arī preci. Jo, kā jau teica, tas ir... Tieši tā. Instrumenti ir. Apzināsimies šos riskus, izvēlēsimies oriģinālas preces. Saku paldies raidījumu viesiem. Nākamajos raidījumos šonadēļ izjautāsim valsts prezidenta amata kandidātus. Rīt 11. Man kolēģe Olga Dragiļeva sarunāsies ar Uldi Pīlēnu. Šodien paldies, ka skatījāties uz tikšanos.